Mans brīvprātīgais darbs ir vienmēr būt gatavībā aizsargāt Latviju. Esmu zemesargs. Tā ir man iesaist valsts aizsardzībā. Brīvprātīgi kalpoju savai valstī, rūpējoties par sabiedrības un Latvijas drošību. Man ir svarīgi, lai arī nākamās paudzes var dzīvot brīvā un vienotā Latvijā. Ja katrs no mums vismaz 2 stundas nedēļā veltītu brīvprātīgajam darbam, Latvija būtu stiprāka.